iekšā. Metam, metam iekšā. Metam, metam iekšā. Gan uz laukuma, gan ekrāna priekšā. Jauns un perspektīvs. Griestos potenciāls. Nometās papērī metru tā kā vērtām brālis. Wow! Jauna diena, jauns hits. Latvijas mēroga mini bret spits. Mūzika slapa smagāk nekā Will Smith. Internetā metams biežāk nekā Big Tits. Ir jāmāk strādāt un ir jāmāk atpūsties. Bet mani nekas cits tā neuzvēl kā tava skepse. Tu domā, ka es nevaru? Mēr pirmo reizi ar pīpi uz jumta. Patur manu alīnu un uzrunā par kungu. Nemācu sensi sisties vai porziņi spēlēt bumbu. Jo tas ir cits līmenis. Tas ir cits līmenis. Mēr pirmo reizi ar pīpi uz jumta. Patur manu alīnu un uzrunā par kungu. Bet tu rezak nekulīga vai Rīgā. Sekotāji bāzi ir tīklā. Bet tu vari viņiem sekot arī dzīvajā. Buikšoj, tas ir cits līmenis. Medeļs pļauj, tas ir cits līmenis. Jaunā baudz, tas ir cits līmenis. Tā nav veiksmi, tas